kā jau tu redz, klavieris ir visur apkārt, bet ne šeit. Es kaut kā vairāk uz sintezātoru pusi aizgājis. Kaut kā tas viss uzrunā. Varbūt arī tādā ziņā, ka tās klavieris nevienmēr ir pieejams, tāds labs klavieris. Bet tas ceļš sākās varbūt no sintezātoriem, tas mūzikas ceļš sākās Universāla veikalā, man omīte strādāja Universāla veikalā Sloka. Un tur, rotaļlietu nodaļa, un tur bija arī kaut kādi mūzikas instrumenti. Un tur bija ar Mifu viens sintiņš, bet es neatceros, kurš tas bija, nav jau daudz tie modeļi. Bet es atceros to brīdi, ka mani vajadzēja kaut kur likt nodarbināt ar kaut ko, un es ieraudzīju to sintiņu, un es prasīju, es varu viņu paspēlēt, un es spēlēju, un man likās, ka vesela mūžība iet, un es varēju spēlīt pogas un tā. Un to mirkli es atceros. Tanī brīdī, kad es viņu spēlēju, droši vien, ka bija pagājušas, nezinu, stunda vai cik, man tās bija dažas minūtes, un viens teica, es šito pērku. Un viņu izslēdz un noņēma nost, un tas man tāds, varbūt, ka tas ir kaut kāds bērnības tāds moments, kas noved pie šiem instrumentiem. Tā. Ja tu saproti to arhitektūru, te var pats veidot, vai man patīk arī, ka paņem skaņu, kas ir gatava, un tad viņu izjaukt pa sastāvdaļām. Viss sākās ar vienu skaņdarbu, kurš bija osis. Skaņdarbu taisīšanas režīmā viņu uztais, mēs spēlējam, citreiz varbūt nav nosaukums. Es domāju, pēc kā viņš izklausās. Viņš izklausījās tāds ritīgi ciets un ass un tāds varants, un likās, tā kā tāds osis. Un tad sākām domāt, ka īstenībā tie koki nav slikts temats, par ko turpināt to līniju. Mēs turpinājām tās dziesmas veidot, un tie koki ir visapkārt, un tad liekas, redz, kā varētu izklausīties ozols, vai kā mēs varētu attēlot to pašu akāciju. Akācija bija atkal otrādā, ka mēs izdomājam tēmu, un kas šis varētu būt pa koku, un izklausās, tā kā akācija. Tā māksliniece Ieva Piebalga. Ar viņu mēs iepazināmies arī studiju laikā, kad mēs mācījāmies kopmītnēs. Un tur mākslinieki, mūziķi dzīvo un ir jau daudz, tas ir tāds laiks, kad tur iepazīst daudz cilvēks un daudziem paliek kontaktā. Lupa iespējams, kad ir tāds pirmais ansamblis, kur impulss ir nācis arī no manis. Mēs ar Valteru satikāmies, taisam grupu, patika kopā spēlēt. Mēs spēlējām vienā citā grupā kaut kādā brīdī, un tad bija kaut kāda ķīmija, fizika, kaut kas tāds, kad baigi forši uzspēlēt kopā. Un tad tā ir tāda grupa, kur impulss varbūt ir nācis gan no manis, gan no Valtera, jo varbūt daudz citas grupas, kur es esmu bijis. Tas ir tā, ka gribi uzspēlēt, uzspēlējam. Bet šī ir tā atšķirība, kad impulss ir no manis, nevis no ārpuses. Mēs divatā sēdējām kādu gadu Asara ielas telpā. Pamazām mainījās, kamēr aizmainījās līdz tam brīdim, kad pienāca Dāvis un Andris. Un tad tas ir tas redzamais Lupas sākums. Bet man tā ir tāda kā platforma, kur var eksperimentēt kaut ko, var izdomāt kaut ko. Protams, ka tas rāms ir kaut kāds, viņš ir rāms. Tas nav, mēs avangardu nesāksim spēlēt vienā brīdī, bet tā, ka var visu kaut ko izdomāt, var kaut ko pamainīt, var muzikāli brīvi fantazēt. Ja, piemēram, ir tāds ieraksts, kā bija pirmais albums, tad tā koncentrācija ir daudz lielāka un līdz ar to tā enerģija droši vien arī ir daudz tāda spraigāka. Un tad, kad tu raksti apakšu un tu zini, ka vēl būs slāņi. No vienas puses ir relaksētāk, no otras puses tā sajūta ir daudz brīvāka, jo, kad mēs rakstījām, es varēju spēlēt vienu instrumentu, man nebija jādomā, ko pārslēgt vai kā spēlēt vēl, ka tu vari pilnīgi izklāt ar abām rokām spēlēt vienu instrumentu, jo situācijai jāspēlē ir vairāk zindzētori, es nevaru sadalīt to. Tā atšķirības starp to pirmo un šo albumu mēs domājam, ka tas iepriekšējais bija tā kā iespēlēt, tā iespēlē. Tur neko izmainīt nevar. Bet gribējās
Nu, tā kā visi dara, tu ieraksti pamatu, un tad tu taisi overdubs, un tad tu liec un štuko un meklē vēl to virzienu, kad jau viss ir ierakstīts, ko vēl var papildināt. Jo tās partijas, ko izdomāta, bija vairāk nekā var vienā reizē ierakstīt, un tas arī laikam attaisnojās.